Re, viss ēters ir te! Šodien noslēgts līgums ar Turcijas uzņēmumu par Liepājas metalurga elektrotērautkausēšanas kompleksu pārdošanu. Pēc sākotnējās informācijas turki par to samaksās 3 miljonus eiro. Savukārt Liepājas domes un speciālās ekonomiskās zonas vadība apsver domu izmantot savas pirmpirkuma tiesības, iegādāties krāsni un tās teritoriju, lai tā nenotāktu minēto investoru rokās. Līdz šim bija cerība, ka teritorija bez atlīdzības tiks nodota pilsētai industriālajai parka veidošanai. Vakar valdība šādu lēmumu nepieņēma, tādējādi atbalstot turku plānoto metalurģijas atjaunošanu Liepājā. Tas nesaskana ar pašvaldības un speciālās ekonomiskās zonas plāniem par vidē draudzīgas un no CO2 izmešiem brīvas uzņēmējdarbības attīstību. Ceturtdien ministra kabineta ārkārtas sēdes slēgtajā daļā skatīja jautājumu par bijušā uzņēmuma Liepājas metalurgs tērauda kausēšanas krāsnes un tai piegulošā zemes gabala nākotni. Tā ir aptuveni trešdaļa no 120 hektārus lielas teritorijas, kas lielākoties jau pieder Liepājas pašvaldībai un speciālajai ekonomiskajai zonai. Plānojot tur jauna iela tīkla izveidi un dabai draudzīgi investoru piesaisti, Liepāja lūdz valdībai bez atlīdzības nodot pārvaldībā arī kopš 2013. Gada neizmantoto krāsnes teritoriju, taču valsts interesēs to apsaimniekojošais Sijā Felma paziņoja, ka atras potenciāls pircējs. Turcijas uzņēmums Aslanji Metalurji, kas ietilps kompānijā Epas Group, par krāsnes kompleksu un zemi esot gatavs maksāt 3 miljonus eiro, ieguldīt 200 miljonus attīstībā un atjaunot ražošanu. Noslēgusies izsoli un šis darījums ir finiša taisnē un par to šodien arī mēs informējam ministra kabinetu. Ja, Un ministra kabinets pieņēma šo mūsu ziņojumu un tālāk jau informācija, kas varētu būt specifiski jautājums, tiešām rosinātu griezties pie filmu, jo es baidos varbūt, ja godīgi izstāstīt, varbūt kaut ko tādu, ko es nedrīkstētu stāstīt, lai nerastos kaut kādas problēmas. Šorīt telefona sarunā ar TV Kurzem filmu pārstāvs neizpauda, ka jau šodien paredzēts noslēgt pirkuma līgumu. Tad, kad darījums būs noslēgts, tad arī sniegsim kaut kādu komentāru. Bet ir kāds datums, līdz kuram tas tikai ir jāizdara? Es šobrīd nekādu komentāru nevarsniegu. Uzzināt, ko vairāk par potenciālo krāsnes pircēju šodien sarunā ar satiksmes ministru Tālu Linkaiti, nesekmīgi mēģināja arī Liepājas speciālās ekonomiskās zonas vadība. Mūsu rīcībā nav neviena biznesa plāna vai kaut kāda ekonomiskā aprēķina vai kaut kāda investīcija plāna. Diemžēl uz šodienu praktiski nekā. Līdz ar to varbūt, ja valdības rīcībā ir kaut kas vairāk, nu tad neturiet varbūt to slepenībā, parādiet mums, kas tas īsti ir, ko šis uzņēmums tad piedāvā privatizācijas aģentūrai. Felms stāstīja, kā viņi izvēlējās šo pretendentu, šo Turcijas uzņēmumu, ka netika vērtēts biznesa plāns. Tas, manuprāt, ir, nu, man liekas, tā nedrīkst parasti izvērtēt biznesa plānu, jo arī atzina to, ka nav nekāda garantija ne darbietu skaitam, ne miljonu ieguldījumiem. Ministra kabineta sēdes slēgtajā daļā Liepājas mērs arī uzzinājis, ka minētā Turcijas kompānija jau 2018. Gadā Latvijā reģistrējas uzņēmumu Liepājas stīlu, kuri juridiski adres norādīt Zilna ciemā Babītes novadā, un pirms nosaukuma maiņas Lursov datubāzē tas figurē kā Sijā buljona meistars. Liepājas vadībai nepatīk arī Turcijas investori iedotie attēli ar viņu metalurģijas rūpnīcas Gruzijā, proti ir bažas par radīto izmešu apjomu. No Rīgas izskatās, ka mums šis uzņēmums ir nepieciešams Liepājā. Nu, mēs norādījām uz tiem riskiem, ne tikai blakus esošiem uzņēmējiem, bet galvenokārt liepājniekiem. Pašvaldībā neatliek nekas cits, kā izmantot Liepājas speciālās ekonomiskās zonas likumā 48. Pantā noteiktās tiesības, proti izmantot pirpirkuma tiesības un iegādāties šo nekustamo īpašumu. Vēlā pēcpusdienā parādījās informācija, ka darījums jau noticis, proti investors nopircis krāsni. Liepājas SEZ valdes priekšsēdētājs Uldis Sesks telefona sarunā informēja, ka tas vienalga neizslēdzot Liepājas tiesības pieteikt pirmpirkumu. Attiecīgas sarunas jau esot ievadīts ar ekonomikas ministriju. Ines Ķester, Aigars Breča, Elvijs Puķēvits, TV Kurzeme.